Re, viss ēters ir te! Pabarot un nomainīt autiņu biksītes, vai tas ir pietiekami? Un kas patiesībā notiek aprūpes namos? LTV ziņu dienestā raidījums aizliegtais paņēmiens šodien sākot raidījumu sēriju par senioriem aprūpes namos vēlas raisīt diskusiju par aprūpes kvalitāti. Sabiedrība noveco, senioru skaits pieaug un pieaug arī demences slimnieku skaits, kam nepieciešama īpašā aprūpe. Senioru aprūpes tematu redzījums analizēs trīs pirmdienas. Šī tāda aizliegtā paņēmienu sērija ir sāk diskusiju par šo aprūpi, par to, kurš par to maksā, jo senioru skaits Latvijā strauji pieauga. Nu, mēs sabiedrību novecojam. Nākamajos raidījumos tiks salīdzināta Latvijas senioru aprūpe ar citu valstu pieredzi un arī apmaksas kārtība. Bet ko raidījums ieraudzīja aprūpes namos? Ziņu dienestā raidījuma aizliegtais paņēmiens žurnālistē strādāja vairākos aprūpes centros. Tur atrast darbu nav grūti. Par 500 eiro algu pirms nodokļu nomaksas pie darba vietas var tikt ātri. Žurnālistes novērotāja senioru aprūpē atklāja skumju un vienmuļu ainu. Un par to turpina Zanda Ozolbalode. Aprūpes centros darba roku trūks, tāpēc, lai kļūtu par sociālās aprūpes darbinieci, mūsu kolēģē no aizliegtā paņēmiena pūles nav jāpieliek. Īpaša izglītība šajā amatā prasīta netiek, ne visur uzreiz arī prasa izziņu par veselības stāvokli. Visās trīs izvēlētajās darba vietās, divos pašvaldību un vienā valsts sociālās aprūpes centrā, gatavi ņemt darbā kaut tūlīt. Alga pirms nodokļu nomaksas 500 eiro. Etikas kodeksu tu zini, ka tikai pieklājīgi runāt ar klientiem, tādu ar darbinieki māji. Eksperimenta veicējai ir 22 gadi, nav pieredzes līdzīgā amatā. Sākot strādāt, nav instrukciju gadījumiem, ja sociālās aprūpes centra klients kļūst agresīvs vai neprognozējams. Darbiniece jau tūliņ pēc stāšanās amatā nozīmēta nakts dežūrai nodaļā, kur vienas klientes veselības stāvoklis ir smags, bet darbiniecei nav instrukciju, ko darīt, ja pēkšņi tas kļūst kritisks. Māsiņa man teica, ka ir viena no klientēm jāuzmana, jo viņa ļoti smagi elpoja, viņa bija ļoti vājā stāvoklī un bija aizdomas, ka viņa varētu pat nomirt tajā naktī. Es vienkārši nezinātu, ko iesākt tādā brīdī, jo man neviens nav stāstījis par tādiem momentiem. Žurnālistes novērotājs liecina, ka klienti labprāt vēlētos pavadīt laiku aktīvi, doties elpot svaigu gaisu, arī spēlēt galda spēles, taču klientiem to lielākoties nepiedāvā un daudziem diena paiet gultā. Savukārt daži klienti, kam nopietnas problēmas ar atmiņu, var brīvi pārvietoties pa apkaimi. Daži pērk alkoholu un iedzer. Tas notiek nodaļā, kur personāls durvis slēdz ar čipiem. Lai dzer, tā padomāt, ko viņam vēl darīt? Nu ko? Ja viņš grib. Valsts sociālās aprūpes centrs Ezerkrāsti īpaši izceļas ar attieksmi pret klientiem. Nodaļā, kur strādā mūsu žurnālisti, divas aprūpētājas pacientus soda par viņu veselības problēmām. Nē, kafijas nebūs. Es teicu, būs no rīta sausi gulta, būs kafija. Ej uz tualeti, esi kļuvusi nekaunīga, pa dienu čurā biksēs. Lai staiga, viņai būs urok. Latvijas televīzijai zināms, ka viena no nu pat dzirdētajām darbiniecēm uzzinot, ka nofilmēta raidījumā uzrakstījusi atlūgumu. Piebildīšu, ka šīs dienas raidījuma atkārtojumu LTV 7 ēterā varēs noskatīties rīt 8 no rīta, kā arī internetā replay.lv. Zanda Ozolbalode, Latvijas televīzija.